Короче, check this shit out, man. Короче, чао, te beigā centrs. Un ja tu klausies šo, tad es tevi informēšu, ka pēc pāris mēnešiem nāks klajā mans mixtapes Patiesība, kurš būs pieejams digitālajai lejupielādei, kā arī uz audio kasetēm, kuras varēs pasūtīt. Mixtapā piedalīsies daudz mākslinieku. Yeah. Hardcore classic hip-hop. Tu beigā centrs stāstu tēmas ratas, kamēr citi bēta, kā kas plēsa, pakas ar naudu tēmas šādas pieš citam raudāt. Jo visi aplauzās un domāja, ka es pazudu no rapa lauka. Galīgi sen jau, bet jīpīgā daun, es tepat vēl močīšu jūsu ausis. Mana balss tik skaļa, cik strīdos saplēšu draugus. Es jūs pārspēju daudzis, jo mana prioritāte ir domāt ar galvu. Nevis strādāt pa bītu, lēkāt ar pīstu. Pazaudies, kā struktūra netīra, lai tiemsī, ka zelta talanto spīd. Tipa drūmās palago stīti, skaitīs par mīlestību. Nepiederību šai masai pisies projām pats un beidz bojāt šo atkal. Tu kultūrai tā jau ir asakas, no tiem klauniem klājās šausmu pasakas. Teksti tavi abstrakti, pekstiņu šādu saprakstu, lai tu aksts saprastu, ka tavs reps plus no dirsas lūdzu, ko gribēt sūdos ir visu, ko tu ražu. Tepat kā maita, kas tu par reperi, ja tev nekad nav tā laika. Laikam tu nespēj atteikties un turpini raustīt daiktu. Baudīt maiku, uz kuras virsu draudīgs smaids. Kipa gangster types, piedot tev uz pamperiem traips. Jau beidz te vicināt daiktu, tā nav pistole. Tu kļūst agresīvs lops, nu tad āks un sit sops. Es pat nevaru izsoli rīkot, jo tava gresnība nav īsta. Tas nekas, ka viņa speed lop. Freestyle batlā tu mani nenoliksi, ja ēdīsi sīpols. Mani neaizpadīt pat ar savu smirdoņu. Es spīdzināšu tos, jo vajag grepa maistāv. Es stāvu šeit kā apsargs, tepat netālu. Vot tā! Короче, гайд, микстейп, viņš būs dope as fuck.